Raidību piedāvā American Express Gold un Stolar. Atbalsta Avota ūdens Lielbāta. The sky is blue, the grass is green, anything for Halloween! Nu, to jūs vakar noteikti daudz dzirdējat, ja? Halloween! Sena, spoku tradīcija. Katra mājās ir komposts kauds, ir mazs dārziņš, un es tad katram ir ķirbis, kaut kur sastādīts, jo viņš ir varbūt viens no visvieglākiem dārziņiem ogām, ko audzēt. Turbānu čirbis. Katru gadu, un raidījums ir bijis 20 gadu, katru gadu es rādu pa čirbiem. Un katreiz var kaut ko jaunu izgudrot. Man nekad nevienreiz nav atkārtojis neviena recepte. Tātad, taisīsim kaut ko ar čirbu šodien, bet man vēl viena lieta jāpaņem, jo tas ir ļoti, ļoti svarīgi šai vienai receptei, bet to es jums parādīšu bišķīt vēlāk. Kluk. Aha! Vēl silta. Tātad, kā jau minējām, šodienas raidījuma galvenais varonis būs pasaules lielākā oga – ķirbis. Iesāksim ar sātīgu un rudenīgi krāsainu biezzupu no trim dažādu veida ķirbjiem. Turpinājumā atklāsim, kā pagatavot neatkārtojamu uzkodu no krāsnī cepta spageti ķirbja, lapu kāpostu pesto un spageti. Neapstāsimies pie ķirbja vien, bet nogaršosim arī tā ziedus. Tos pildīsim ar kāzas sīru un ķirbju biezeni, papildinot ar kastaņu medu un valriekstu eļļu. Savukārt raidījuma nobeigumā Mārtiņš pasniegs savu versiju dzērienam, kas esot ļoti populārs kādā cūkkārpas, raganības un burvestību arotskolā. Visi sastāvtaļas ir savāktas, bet man ir jāatzīstās. Tie ķirbi nav auguši manā dārzā. Viņi ir auguši Visbulītē, pie Laimas. Man liekas, viena no pasaules lielākām ķirbu autoritātēm. Tagad, zupa. Uzreiz domājam, zupa. Vai tā nav interesanti. Ziniet, kāpēc daudziem cilvēkiem nekaršo ķirbi zupa? Viņi paņem vienu ķirbi un uztais zupu. Tas noslēpums ir, tā kā labs vīns arī, tu izmanto vairākas šķirnes. Un vairākos veidos tu viņus sacepi. Ne tikai bāzes vienā katlā, bet mēs gatavosim trijos veidos. Tātad čirbju zupa, dabīgi pirmais, kas mums vajadzīgs, ir ķirbis. Viņi ļoti, ļoti spēcīgi, stipri, viņam bieza āda. Šitas te ļoti viegli griežās. Un skatieties, fantastiska krāsa. Te vajag Bergmani, lai viņš man palīdz te. Es nevaru iedomāties, kā pensionā var ķirbus sagriezt, ja viņi vien paši mājās dzīvo. Jānāk uz tirgu! Pats esmu pensionārs. Tiku. Un arī voilà, un atkal fantastiski skaistas krāsas, arī sāk tūlīt sāk sulot. Un šai receptē es izmantošu trīs ķirbjus. Un trešo ķirbi, šo te sviestu ķirbi, sviestu riekstu ķirbi. Va? Ķirbjus izgrebja, savukārt mīksto vidu ar sēklām skalo caurdurī zem tekoša ūdens, līdz sēklas ir attīrītas. Pēc tam ķirbja sēklas izklāj uz drānas un žāvē, kamēr tās kļuvušas pilnīgi sausas. Tas var aizņemt zināmu laiku, tāpēc šodienas zupai tiks grauzdētas jau iepriekš sagatavotas sēklas. Viņas jādavoni sausas, jo mēs viņas cepsim. Ja viņi vēl ir slapji, viņi tad tvaikosies, un tad tev sanāks vārītas ķirbja sēklas, nevienam tādas nepatīk. Tās izklāj uz pannas, papildina ar Himalaju sāli un olīveļu, un aptuveni uz 15 minūtēm ievieto cepeškrāsnī.
Kamēr ķirbju sēklas grauzdējas, pašus ķirbjus rūpīgi nomizo. Kāpēc es te mizojos, es te gribu pateikt, ka tas ķirbis tiešām ir vēsturiski visvecākais, vecākā oga, ko mēs pazīstam. Un starp citu, ķirbis ir daudz, daudz veselīgāks, piedodiet man, ir daudz, daudz veselīgāks nekā burkāns. Ja tu gribi svaru zaudēt, es iesaku ķirbi. Bet arī, ja zinat, ka ķirbu āda, miza, viņa arī ir ēdama. Kad viņu var dažās receptēs pilnīgi viņu izmantot ar visu ādu. Bet zupai, jo es gribu tādu samtainu gludu, es to mizu nelietošu. To es iedošu manām vistām. Un kā jau manat, vajag ļoti, ļoti asu nazi. Jo, ja tev nav ass nazis, tu vieglāk sagriezīs roku nekā ar ass. Jo ass nazis tev klausa. Tagad mums ātri jāatcerās pie darba. Mēs jau visu laiku to darām. Oliveļu. Un daļu no tā ķirba mēs sagriezīsim un cepsim. Vienā pannā vienu daļu mēs tiksim cepeškrāsnī. Arī cepsim. Un viens jau man jau cepās cepeškrāsnī. Un kāpēc es jums gribu rādīt vairākās veidās? Jo nav viena veida, kā to dara. Tātad, šo mēs viegli apcepsim. Te mēs pieliksim vēl sīpolu. Un arī vēl viens rudens dārziņš ir purava. Pamaisam. Lai viņš karalamizējās. Nākamais, mēs paņemam arī to pašu ķirbu, bet šo te mēs sagriezīsim smukās kubās. Izskatās pēc avokādo. Tas ir viena šķirna, reku, man tas turbāns ir. Un kas ir patīkam, tās tekstūras būs dažādas. Pie šī ķirba mēs pieliksim klāt rozmarīnu. Šeit arī oliveļu, tuč sāli, samaisam un šo mēs liekam cepes krāsnī, lai viņš maigi lēni uz 180 grādiem cepās. Pēc aromātas smaržas sēklas man ir gatavas. Redz, kur fantastiski ir. Ja viņas būtu slapjas, viņas būtu tvaikojušās. Un liekam iekšā šo ķirbi, lai viņš arī cepā. Un kā es jums teicu, man ir trīs veidi dažādi cepti ķirbi šai receptē. Un šis ir tikai vienkārši pārgriezis ar nazi izsēklot. Bišķīt oliveļu, bišķīt sāli. Un šis ir cepies nu kādu stundu. Nākamais, vajadzīgs ir govs. Man ir laimīgi, te pat man tie lauki. Un te man ir nepasterizēts piens. Es viņu uzvāru, es pielieku klāt vēl čipluku. Nedaudz uzsvars jābūt uz ķirbja. Pieliksim klāt atkal rozmarīnu. Te man ir raudene. Un lai šis uzvārās, un lai viņš tad ievelkās, nu kāds, nu, 5 vai 10 minūtes. Kamēr piens vārās, mēs tagad, au, karst, mēs tagad savāksim visus ķirbus kopā. Un skati, kas te pa fantastisku krāsu ir. Voilà, visi trīs man tagad ir gatavi. Re, kur man ir cepts ar sīpoliem, re, kur man ir cepts. Kā saka, roasted. Latvijam nav tāds vārds. Roasted. Visi cepts. Un te man ir arī cepti. Smuki. Tāda vēl kraukšķīga. Turpat pie al dente. Tagad mēs lējam šo te pienu te virsu. Liekam šo ķirbu arī klāt.
un lai šis tagad arī viss ievārās. Tagad, ja viņš ir par biezu, ko mēs darām, pieliem tur ūdeni. Tagad šis, lai man maigi vārās, nu kādas 10 minūtes, un tad es gatavošu to galveno daļu, kas pataisa Hestona zupas īpatnēji. Tagad mēs tiekam pie grand finālī. Ticiet vai nē, mums vajag ceptu sviestu šai receptei. Es lieku tā. Nedomā, nē, mēs visu to viņu neēdīsim. Tas ir tikai te vairākām porcijām. Sviestu karsē, līdz tas kļūst riekstaini brūns, beigās pievienojot sāli un svaigi maltus piparus. Kamēr beurinoja zeti atpūšas karstajā pannā, piestiņā ieber lazdu riekstus, grauzdētās ķirbju sēklas, rozmarīnu un saberž līdz smiltīm līdzīgai konsistencei. Un re, mums ir smilšu konsistence, bet Hestons viņa liek caur sietu. Es viņu nelikšu caur sietu. Un viņš teiks, kad redzēs manu raidījumu, vēlns man arī tā vajadzēja darīt. Ko mēs darām ar sviestu? Ar sviestu mēs tagad smērējam ļodas augšējo daļu un tad beram iekšā mūsu riekstus, ķirbju sēklas un rozmarīnu. Mēs gribam pašu augšu, lai viņš trāpa. Un tad izberam ārā, un voilà! Ja, gudrs gājiens, vai ne? Voilà, mums ir skaista krāsa, aromāts vienreizējs, un šo mēs tagad saplenderēsim, lai viņš ir gluds un samtains. Voilà. Un ja mums ir labs blenders, viņš nav jāliek caur sietu. Motoram jābūt spēcīgam. Sablenderēto zupu pārlej katlā, pievieno sāli, rīvētu muskatriekstu, svaigi maltus melnos piparus un ļauj visam uzvārīties. Kad zupa uzsilusi, to servē iepriekš sagatavotajā bļodā, garnējot ar kapātiem lapu kāpostiem. Kā nākamo zupai pievieno ķirbju sēklu eļļu, kā arī krāsnī ceptos ķirbju kubiciņus, kas papildinās ēdiena tekstūru un aromātu. Un nobeigsim tur, kur viņš viss sākās, no ķirbju ziedi. Dāmas un kungi, es nevaru iedomāties, kas var būt vieglāks, ātrāks, garšīgāks un galvenais veselīgāks par šo. Nākamā recepta ir spageti. Spageti, makaroni, lazaņa. Bet spageti kabacis. Un kāpēc viņi sauc spageti kabacis? Jūs redzēsat ne viņu tagad, bet tikai tad, kad viņi izsepusie. Un šis varbūt ir visējošākā recepte, kas mums ir kalnsiem tirziņā. Atkal mēs izsēklojam. Svarīgi šai receptē, ka viņa nedrīkst pārcept. Tas ir tas pats, ja tu vāri pastu, spageti, viņš saies putrā. Viņai jābūt arī al dente. Tagad mums vajag sāli. Uzbersim sālite katram
sāls palīdzēs izsūkt arī to ūdeni ārā, kas ir tajā ķirbī. Paņemsim čiploku veselu. Un katrā divas daivas čiplokas. Jo vairāk mums nav. Oliveļu. Un griežam otrādi. Un cepam cepeškrāsnī, nu, kādas 10-15 minūtes. Kamēr man spageti cepās cepeškrāsnī, mēs taisīsim pesto. Vai kas par pesto? Mēs taisīsim pesto ar lapu kāpostiem. Jocīgs vārds viņam ir lapu kāpos, kad, teiksim, viņas Anglijā, Amerikā, viņas sauc par kale. Un viņa ir viena no visveselīgākiem, tā saucam, superfood. Superfood. Tas nozīmē superfood, viņš ir ļoti labs priekš mums. Kapātās lapu kāposto lapas liek blenderī, pievieno lobītus valriekstus, rozmarīnu, ķiplokus, rīvētu parmezāna sieru, nedaudz sāls un svaigi maltus melnos piparus. Kad sastāvdaļas ir viena vieta, visu sāk blenderēt, pakāpeniski pielejot olīveļu. Un nevajag putru, mēs viņu tagad apstādinām. Un mums ir gatavs hei pesto! Ne presto, pesto! Tūlīt, kad ūdens uznāk uz burbuļa un vajag daudz ūdeni, kad pastu vāra, un es te lietošu linguini al nero di seppia. Seppia ir tā sintezības, no kā viņš nāk, un šo pastu tikai 2 minūtes jāvāra. Ievērot, kad es nepieliku klāt nekādu eļļu. Eļļu nav jāliek klāt pie labas pastas. Va, viņš ir gatavs. Paņemam viņu cauru sietu. Tūlīt. Izlējam. Es nekā neredzu. Un tad ar augstu ūdeni mēs viņu atdzesim. Mēs gribam apstādināt to vārīšanas procesu. Un liekam to mēs bļodā. Zini? Es domāju, ka te neko vairāk nav vajadzīgs. Tā bļodi skaista un tas linguini ir skaista. Tuču oliveļu. Voilà, 15 minūtes viņas ir cepušās. Un kā mēs viņus pārbaudam, vai ir gatavs, paņemam dakšu un te būs tas brīnums par tas spageti kabats. Ja? Jā, reku, viņš nāk smuki nos. Nē, šito tuču varētu viņam vēl ilgāk. Bet redzam. Tagad es viņu likšu, lai viņš atpūšās kāds 10 minūtes, pirms mēs viņu upsim ārā. Bet par to laiku es uztaisīšu pildī zukīnī kabaču sienu. Kamēr mēs gaidām, kad viņš atdzies, paņemsim kazi sienu. Šis ir kaut kas, kas man katreiz ledskapī ir mājās. Un šī būs tie pildīti kabači, jeb es viņu nav faktis kabači, viņu tās paši dzimtas cukīnī ziedi. Saspiežam. Tāds, lai viņš paliek tāds krējumīgs. Pieliekam klāt mūsu ķirbju pasti. Tas iznāca no šī te ārā. Atcerieties, pirmā receptē nogaršosim viņu. Tuču sāli. Pipers. Un
Pišķi kejena pipera. Lai patīkams kodiens viņam ir. Paņemam mūsu cukīni kāpēču ziedus un izņemam ārā to viduci un pildam ar mūsu kaisa sieru. Pēc iepildīšanas ķirbju ziedus būtu ieteicams uz stundu ievietot ledusskapī, lai tie kļūtu stingrāki. Pasniedzot, pildītos ziedus pārgriež uz pusēm, papildina ar tumšu kastaņu medu, teikaroti ķirbju eļļas, olīveļļu un dekorē ar kreses lapām un ziediem. Dāmas un kungi, es nevaru iedomāties, kas būtu labāk. Šie tagad patīkami atsuši, apgriežam viņus otrādi. Un tas aromats no tā čiploka arī izvilcies cauri un ar dakšu, tikai ar dakšu. Un mēs skrāpējam mūsu spageti kabaci ārā. Un ne, viņam ir jābūt tā pat kā tā linguini al dente. Jo saprotat tagad, ja viņu pārcepa, viņa būs putra. Te mēs liekam klāt, jo mums pesto ir vēl rieksts, mēs liekam arī te vēl rieksts. Un te man ir čili piper. Tos mēs bišķi saspiežam. Pavārdarbs ir paipatīgs. Ja jūs gribat, ja jūs jopietni gribat, jūs nezināt, ko dzīvē darīt, jūs gribat būt tikpat priecīgs kā es, lūdzu, es meklēju jaunus gurķus. Tos veco zirgus nevar vairs neko iemācīt, bet jūs jauni piesakaties. Tagad pieliekam klāt mūsu pesto. Un tad ļoti, ļoti maigi un uzmanīgi mēs maisam visu ko, lai tā struktūra no tā pa spageti kabača ķirbja paliek atpazīstama. Spageti ķirbju salātus pasniedz lielā koka šķīvī, papildinā ar drupinātiem alriekstiem un parmezānu sieru. Nobeigumā salātus garnē ar kapātiem lapu kāpostiem, svaigu lavandu un pārlej ar ķirbju eļļu. Vau! Wow! Tagad jūs saprotat, kad es saku, nevienā lielveikalā jūs netradzīsat šādu fantaziju. Šī nākamā recepte ir spēku recepte. Viņa tiešām ir Dieva sūtīta. Veselīga, dod mums spēku un neuztraucaties, neaugš jums matu uz krūtīm. Tā, vajadzīgs ir sākumā ieslēgt aparātu un tiekam iekšā ķirbi. Un tiešām nekas nav labāks par tiešām svaigu ķirbi. Nu tāpat mēs viņu nedzirdzim, bet ne, zinat ko, arī kaut kas no ķirbu dzimtes, te ir mūsu no Valentīnas arbūs. Un to arbūs mēs liksim ar visu mizu. Ķirbju sulu pārlej blenderu traukā, papildina ar mērcētām auzu pārslām, kaņepju sēklām un muskatriekstu. Saldumam kokteilim pievieno dateles un nobeidz ar svaigu vistas olas olbaltumu. Bet mēs pasniedzam ļoti, ļoti eleganti. Nu tā nav viena autāda sula. Tī ir Harry Potter. Ja kāds jums saka ķirbis, jūs uzreiz iedomājat marinēts ķirbis. Kā es jums solīju, pašā raidījuma sākumā es nevienu recepti neatkārtošu. Nekāda marinēta ķirba te nebūs. Te, kā ir salāti, te ir zupa, te ir pildīti ķirbju ziedi un šeit ir burvju dzēriens. Harry Potter maģiskais dzēriens un šeit dāmas un kungi un jūs mazie, kas arī grib būt pavāri.
es jums pasniedzu Harry Potter burvju dzērienu ar svaigu, svaigu, maģisko ingveru ziedu. Priekā, priekā, priekā! Jauns konkurss jautājums no stolera. No kāda piena tradicionāli tiek gatavots slavenais Roquefort siers? Pareizās atbildes sūtiet uz zemāk norādīto adresi līdz 16. novembra pusnaktī. Balvas izloze notiks 22. novembra raidījumā. Raidījumu piedāvā American Express Gold un Stolar. Atbalsta Avota ūdens Lielbāta.